Esmu salīdzinoši gados mamma. Pirmais puika man piedzima 3,8 gadi, līdz 3,8 gadi bija bez bērniem. Izbrākāju pa pasauli, apskatīju dzīvi, iepazinu dzīvi, sapratu, kad laikam ir pietiek trakot. Un tad arī piedzima pirmais puika, otrs puika man piedzima 43 gados. Tā kā salīdzinot ar pārējām mammām, var teikt, ka dažai manai klasesbiedrenei šajā vecumā jau ir mazbērni. Tāpēc es esmu vecā mamma, kā man sauc manu dakteru. Bet es ar to neapvainojos. Veca nenozīmē slima nekas. Vairāk lielāka pieredze, lielāka dzīves izpratne. Ņemot vērā, ka es kādu laiku esmu Vācijā padzīvojusi, Vācijā kaut kā tā ir ierasta prakse, kad cilvēks izmācās, nostabilizējās dzīvē, un tad viņam nāk tā ģimene, bērni un viss, un man kaut kā liekas, ka man ir šis modelis. Tā saka, ka paliec savu domu kosmosā, un tā arī piepildīsies. Tā kā Vācijā dzīvojot, es gadu nostrādāju par auklīti, au pair programmā. Man bija divi puikas arī, 3,5 un pusgadu vecs mazulis jau, un tad es laikam palēju kosmosā to domu, ka no vismaz 10 gadus es negribu ne bērnu nevienu redzēt. Laikam tā arī piepildījās, un tā tajā dzīvē varbūt nebija gatava vienkārši tam. Radinieki vienmēr ir bijuši un būs, kuri pajautās, kad tad tu beidzot precēsies, ja? Bet es kaut kā veiksmīgi viņus atfutbolēju. Tā ir mana lieta. Ņemot vērā, kad manām draudzenēm arī bērni dzīvo līdz 30 gadiem, varbūt tajā pulciņā kaut kā atsijājās tie draugi. Tad tās sarunas tomēr mamām vairāk ir par bērniem, ap bērniem. Jā, jā, šajā ziņā varbūt tā kā atstumtāks drusku jutos. Jā, bet tā no sabiedrības. Man liekas, ka galvenais jau ir, kā tu pats sevi pasniedz savu dzīvi veido un pašam pielāgoties un saprast un neņem galvā. Nē, protams, reizēm uznāca paraudāt, gribējās, kā tad tā, no tā bērna, jā, ka cieši, ka tur kā tajā draudzenē piedzīm atkal bērns. Kaut kā bez bērniem likās baigi tukši. Un tā ģimene tomēr ir pilnāka, jā, protams, nāk vairāk sirmu matu un viss pārējais, radziņi un nadziņi, bet tā tas ir. Mēs satikāmies, man bija 37, vīram 38 gadi, un jau tādi izveidojušos dzīvi. Kad satikāmies, tad kaut kā viss baigāti notika. Iepazināmies mēs draugiem LV, tajā brīža portālā, kas bija ļoti aktuāli tajā, un kaut kā ļoti ātri arī izveidojām kopdzīvi, un arī bērni kaut kā bērns pēc gada pieteicās, un tā kā tā kaut kā interesanti viss salikās. Kā man vīrs saka, mēs esam vienu zābaku pāra zābaciņi. Kad doma, bieži vien viņš skaļi pasaka to, ko es tajā brīdī domāju. Protams, ir tāds pozitīvs pārsteigums. Vau! Tās visas sajūtas bija jaunas, bija nesaprotami, bija ļoti, ļoti viegli, ļoti forša grūtniecība. Nebija nekādas sliktās dušas, nekas, kas paklausies ir. Un tāds baigais pacēlums un lidojums bija. Ar otro bērnu man mazais bija gulējusi diafragmas, man bija šausmīgi grūti elpot, jo no pirmajām dienām man bija ļoti slikta duša līdz pat kaut kādam 6-7 mēnesim. Pilnīgi pretēji. Ar pirmo bērnu es biju saglabāšana, kaut kādā otrajā mēnesī, laikam, divas nedēļas rakusā nogulēju, bet tas bija vienīgais, bet kaut kā, varbūt tas ir kaut kāds pašsaglabāšanās instinkts, kad nedomā par to slikto, vienkārši izslēdz, un varbūt tur es biju ļoti noguris no tās ikdienas darba riteņa, ja. Es atceros, ka es gulēju tajā palātā, un tur bija balti griesti, baltas sienas, un cik tādu kaifu gulēju, un domāju, ka Dievs, cik ir labi. Tāds miers, tāds klusums. Ar Edvardu man viss bija pozitīvi, bet Kristapam mazākajam, jā, man izmeta kaut kādā otrajā trimestrī, ka tur tā ir sakal tās pārbaudes, ka tur ir tas iespēja pret Dauna sindromu, un tam man taisīja amniocentēzi, un tā kā, jā, tad bija satraukums.
divas nedēļas bija diezgan tādas grūtas, kamēr nāca tas rezultāts, jā, un tad pa galvu stinās domas, a jā, nu, kā būs un ko darīs, jā, bet, nu, veselīgs, nedara pilns čalis numur divi. Iespējams, ka 20 gados to bērna jautājumu uztver savādāk kā 40 un vairāk gados. Jā. Tomēr tā doma ir jau savādāka. Varbūt bišķi pa daudz gribas to spilvenu palikt apakšā tam bērnam. Un tā ikdiena, jā, kad es zinu vairāk varbūt un ir jāprot sev pateikt stop, apstājies. Un arī viņi ir jaunā Z paaudze, kas ir domā pilnīgi savādāk. Man bija bišķi savādāk, viņiem ir atkal savādāk, un tāpēc ir jāprot pielāgoties visas tehnoloģijas. Nu, ņemot vēl vērā arī vispārējo pasaules situāciju, Covid un mājmācība un viss pārējais, tas pieliek vēl papildus noteikti. Jā, man nav laika būt apstāties un kaut kur nokrist nogrimt, jā, es esmu visu laiku sportā, mums ir futbols jāspēlē un ķerenes un aklās vistiņus un jāiet uz laukumiņu un tā ikdiena ir tik ļoti aktīva, kad nav laika pat tā teikt, kad, nu, vai garlaicīgi. Nē, noteikti nē. Nu, patiesībā man liekas, ka tas ir ļoti smags darbs, jo ir jābūt gan psihologam, gan visa mājas dzīve, gan darba dzīve, liels menedžments tas ir un tas ir baigi jāprot, man liekas, nesaku, man tas izdodas, nevienmēr tas izdodas un tas tiešām ir pilnas slodzes darbs. Es jau kādreiz smējos, kad ar draudzeni runājot, kad aiziet vakarā uz veikalu, tas jau ir piedzīvojums. Un ja tu veikalā redzi, kad sievietes staigā lēnām gar plauktiem, skaidrs, mamma ir brīvsolī. Ir jānoliek ļoti liela deva sava egoisma. Protams, ka ļoti gribas pagulēt un ļoti gribas laiku sev. Vairāk jau veltīt. Nu, protams, arī nogurums iespējams ir lielāks. Es nezinu, kā tas būtu 20 gados, bet jā, kad vakaros ir, kad gribas. Pats foršākais brīdis ir, kad aiziet gulēt bērni. Tad ir bišķi. Tas brīdis, kad bez bērniem bija iespēja daudz vairāk ceļot, daudz vairāk kaut kur ārpus būt mājām. Šobrīd vairāk tas visa dzīve notiek mājās, ap māju, pie mājas. Mūžīgais troksnis, nav klusums. Daudz pozitīvas emocijas noteikti. Protams, kad iet kalni lejas augšas apakšas, jā, bet tiešām tas, kad tie mīļuma brīži kaut kādi, tas viņu pirmatklāšanas prieks, kad viņiem tas viss ir pirmo reizi un ir tādu kaifs ir skatīties uz to bērnu, ka viņš, wow, mamma, man sanāca to caurumu izgriezt tajā papīrā vai kaut ko jaunu atklāt. Nu, tas ir atkal tāds, atkal savā bērnība atgriešanās un tā kā atcerēties. Man taču tas arī bija. Tas man liekas visforšākais. Ne visiem ir jābūt par vecākiem, varbūt ir es akceptēju to, ko ir ģimenes, kas negrib bērnus, kas nevar būt vecāki, ja, un tas nenozīmē, ka viņi tāpēc ir sliktāki. Vienkārši tā ir dzīve. Katram ir sava kaut kāda dzīves pieredze, un es pieļauju, ka ir ģimenes, kam ir 5, 6, 7, 8 bērni, un baigi forši, ja, un viņi tam ir gatavi, un viņiem tā ir jābūt. Mums ar diviem pietiek, un mans limits ir divi, un kad es jau saprotu, un ir kāds, kurš saprot, ka nē, viņam labāk ir kaķis vai suns. Arī tā ir ģimene. Nu, man liekam, man tā ģimene ir ļoti svarīga. Es esmu vairāk tāds cilvēks, kam patīk to māju čubināt, un tā mājas sajūta. Man ļoti ir liels prieks, kad puišiem izdodas, ka puiši atrod kaut kādu savu virzienu, un jā, tie mazie mirklīši, kas ir, teiksim, tur tas Ziemassvētku prieks kopā, tas prieks svētdienu pankūku rītos un kaut kāds bērna sasniegumi, kaut kāds kopīgs izbrauciens. Tas viss ir ļoti, ļoti pozitīvi un man liekas, ka tas ir baigi lielais prieks.